Tā, labi, turpināsim par nepārtrauktību. Otrais paragrāfs. Jā, otrais paragrāfs. Funkcijas nepārtrauktības jēdziens. Funkcijas nepārtrauktības jēdziens. Kaut kas īstenībā te būs arī no pamatkursa, jā, bet kaut kas būs arī noteikti jauns. Pirmais apakšvirsrakstiņš – argumenta, pieaugums un funkcijas. Pareizi var argumenta pieauguma un funkcijas pieauguma jēdzieni. Jēdzieni. Iesāksim varbūt ar vienu piemēru. Neformāli iesāksim šoreiz, ja? Iesāksim ar labi zinām jums funkciju. Y ir x kvadratā. Jeb f no x ir x kvadratā. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Jā, ņemsim 5, 6. Tad te būs 2, te būs 4. Jā, un mēs jau aptuveno grafiku zinām, es ceru, ne? Tad, nu, jums par rūtiņām vieglāk. Tas izstās kaut kas tāds un simetriski uz otru pusi šādi, ja? Un uz otru pusi šādi. Tātad pie vieninieka mums ir vieninieks, pie divinieka mums argumenta divi mums ir četri. Nu, un tagad pieņemsim, ka mēs nofiksējam punktu divi, x ir divi. Ja? Un attiecīgi skatāmies, kas mums padzīmēsim te mazliet tālāk. Ja? Tātad pieņemsim 2,5. Ja? 2,5. Tad ieliekot 2,5 kvadratā, tad mēs šo varam uztvert par argumenta pieaugumu, ja, delta x, nu, un viņam atbilst, tātad mums šeit atbilst, ja nemaldos, 6,25 vajadzētu būt. Ja, tātad, ja te ir 6, tad mazliet virs. Un attiecīgi šis mums ir tas delta y, ja, jeb delta f no x, jeb funkcijas pieaugums, atbilstošais funkcijas pieaugums. Ja. Tas mazliet atgādno tīri no tā praktiskā viedokļa, ko mums tas nozīmē. Formāli, tātad delta x, kas ir x1 mīnus x0, jā, no šajā gadījumā man divnieku, es teicu, es nofiksēju x0, x1 man ir tas 2,5, nu tad delta x es iegūstu, kā no x1 atņemot x0. Sauc par argumenta pieaugumu. Komats, bet delta f no x, 0 šai gadījumā, ja mums ir konkrēts x nullīte, ir attiecīgi f no x1 mīnus f no x0. Ja, ja būs gadījumā 2,5 kvadratā, ieliekot, mīnus 2 kvadratā. Ja, jeb 6,25 mīnus 4. Šo sauc par funkcijas. Funkcijas pieaugumu. Ja mēs runājam par piemēru, tad šeit mums kas tātad? X nullīte mums ir 2, delta x es ņēmu 0,5, vai ne? Un delta f punktā 2 šai gadījumā, pieaugums punktā 2, ja arguments palielinās par 0,5, bija, cik tur sanāk, 2,25, ja, starpība. 2,25 būs starpība. Un tas bija mums uz piemēru. Vispārīgi, kā tas izskatās mums? Kā tas mums tagad izskatās vispārīgi? Jeb kaut kāda patvaļīga funkcija. Mums ir patvaļīga funkcija. Y ir f no x. Izvēlamies kaut kur punktiņu x0.
izvēlamies delta x, jeb x0 plus delta x. Tātad šeit man ir f no x0, un šeit man attiecīgi ir f no x0 plus delta x no argumenta, vai ne? Kas man šajā gadījumā ir x0 plus delta x. Nu, un tātad šeit šis mums ir tas delta x, nu, un šis mums ir delta f no. Nu, šajā gadījumā delta f no x0. Tā. Tātad delta x ir x1 minus x0. Ja, es šo jau, šo x0 plus delta x es principā apzīmēju ar x1. Ja, tātad delta x mums ir x1 minus x0. Jeb no teienes var izteikt, ka x1 ir tas delta, es atvēlēju, x0 plus delta x. X1 mums ir x0 plus delta x. Savukārt, kas mums ir delta f no x0? Delta f no x0, tas ir šis nogrieznīts, kas īstenībā ir f no x plus delta x mīnus f no x0. F no x0 plus delta x mīnus f no x0. Iepriekšējā piemērā f no 2,5 mīnus f no 2. Apzīmēsim šo ar 1. Tas bija konkrētam punktam x0, bet mēs jau varējām, principā mums tas x var būt arī brīvi izvēlēts. Tātad, ja punkts brīvi izvēlēts, ja citiem varētu sakot mainīgs, ja, mainīgs tas x, tad, kas mums mainās? Tad tas funkcijas pieaugums tagad mainās tādā nozīmē, ka man te nāk vienkārši x mainīgais, un man arī šeit x nulles vietā nāk f no x plus delta x mīnus f no x. Ne? Un es tagad tajā punktā x, punkta x vietā, es varu likt jebkuru argumentu vērtību. Ja. Nu, šeit es liku divi, piemēram, bet es varēju ņemt arī viens, vai ne, un tad skatīties argumentu pieaugumu, funkcijas pieaugumu. Apzīmēsim šo ar, šo ar divi. Šo ar divi. Piezīme, principā divas piezīmes, pirmā piezīme. Ar divas piezīmes. Pirmkārt, manā zīmējumā ja, delta x es ņēmu pozitīvu, ja, jo tikpat labi es varēju to x0 plus delta x ņemt šeit, ja, tad man delta x būtu negatīvs. Ja, es pieskaitot negatīvu skaitu, iegūtu kaut ko mazāk. Šajā gadījumā man bija delta x ir lielāks par 0, un man bija augoša funkcija. Vai ne? Un f no x bija augoša. Augoša. Un tieši ja šāda kombinācija ir, tad man šajā gadījumā arī tad seko, ka arī funkcijas pieaugums ir lielāks par 0. Ja man būtu bijis divstoša funkcija, tad piekrītam x un x0 un x0 plus delta x. Tad man atņemot no gala punkta, atņemot funkcijas sākuma punktu, man sanāk no mazāk atņemt lielāk. Un tad man tas funkcijas pieaugums būtu negatīvs. Un arī otrādāk, ja es būtu izvēlējies to delta x negatīvu, ja, tad man arī būtu otrādāk. Tad, ja augoša, tad būtu mazāks par 0 šeit, ja divstoša, tad atkal būtu lielāks par 0. Šādā veidā. Apakš virsrakstiņš nepārtrauktas funkcijas definīcija. Nepārtrauktas. Jo kāpēc mēs iesākam nepārtrauktas funkcijas, nepārtrauktības jēdzienu ar pieaugumiem, argumentu un funkcijas pieaugumiem tieši tāpēc, ka, un atkārtojot principā, tieši tāpēc, ka
Nepārtrauktas funkcijas definīcijā mums tas arī nāk šī argumenta pieauguma. Funkcijas definīcijā. Nepārtrauktas funkcijas definīcija. Jeb, nu, no tāda praktiskā viedokļa, es atkal gribētu dzirdēt jūsu komentārus un jūsu versijas par to, kā jūs savā valodā definētu nepārtrauktu funkciju, ja, kā jums šķiet, kas varētu būt nepārtraukta funkcija. Varat nospiest pauzīt un apdomāt un tad turpināt, bet idejiski, es tā varbūt rakstītu, idejas pavisam vienkārši. Ja mēs domājam no tāda praktiskā viedokļa, tad nepārtraukta funkcija būs tāda funkcija, nu, kuru es varu novilkt, ja tā var teikt, neatlaižot flomasteru vai krītu vai vienalga ko pildspalvu no tāfeles, no lapas vai no kā. Ja. Var novilkt ar nepārtrauktu līniju. Var novilkt ar nepārtrauktu līniju. Neatlaižot ja, rakstāmo no pamata. Bet, protams, šī nav formāla definīcija, tas ir vienkārši, lai jūs saprastu ideju. Uzzīmēsim divus zīmējumus vienotram plakus. Es laikam padzēsīšu šo pusīti. Bišķiņ vairāk man to ietiņu šeit vajadzēs. Uzzīmēsim viena, kuru mēs varam uzzīmēt, tā kā nepārtraukti. Ja. Un te blakus es uzzīmēšu tādu, kuru nevar uzzīmēt, neatlaižot no pamata. Otra man būs aptuveni šāda. Te kaut kur ar būtiņu. Kāpēc man ir, es pastīšu grāmatā, kā ir, jo, nu jā, viens ieskaitot. Ā, ir man ir ieskaitot, jā. Un šeit ieskaitot savukārt, un te iet kaut kas tālāk. Jā. Šitā ir YF no X, viena funkcija. Un šeit otra funkcija, Y ir F no X. Nu, ja mēs runājam par to idejisko, definīciju, ja, tad nu skaidrs, ka tā pa kreisi mums ir nepārtraukta, ja, jo es varu šo līniju novilkt neatlaižot, nu šeit man sanāk atlaist, un es te zīmēju, tad es atlaižu, un tad turpinu zīmēt, nu un šajā punktā, ja, apzīmēšam šo punktiņu ar x0, tur, kur ir tas pārtraukums, ja tā var teikt, to mēs nevaram uzzīmēt bez atlaišanas. Šeit savukārt, lai kuru x0 ņemtu, ja, man viss būs ok. Un tagad ņemsim palīdā šos argumenta pieaugumus un attiecīgos funkcijas pieaugumus. Sāksim ar šo nepārtraukto gadījumu, vismaz pēc tās idejiskās definīcijas. Ja. F no x0 un atkal f no x0 plus delta x. Un šeit arī x0, paņemsim kaut kādu x0 plus delta x. Tātad f no x0 man būs šeit, ne? Tā darīsim tā, ka tikai otrādāk darīsim. Šeit būs ieskaitot, es atvainojos, un šeit būs neieskaitot, ja, ar būtiņu. Šitā būs prātīgāk. Es pat nezinu īstenībā, kāpēc grāmatā ir tā. Nezinu, manuprāt, grāmatā ir nekorekti. Tūlīt arī es ceru, ka jūs sapratīsiet, kāpēc. Nu, tātad f no x0 mums būs šis, vai ne? Un f no x0 plus delta x mums sanāks, nu, šai gadījumā kaut kur šeit. F no x0 plus delta x. Un tagad padomāsim šeit. Sāksim ar šo. Kas mums tagad notiktu, ja mēs to argumenta pieaugumu nu, samazinātu?
Ja, ja mēs to šito punktu ideiski bīdītu šeit, klāt pie tā x no 0. Tad ko mēs šajā gadījumā varam teikt par funkcijas pieaugumu punktā x 0? Ko mēs varam teikt par funkcijas pieaugumu punktā x 0? Kāds viņš būs? Nu, viņš būs, es ceru, ka arī saprotam, ka kaut kas bezgalīgi mazs, vai ne? Kaut kas bezgalīgi mazs, jo, attiecīgi, šis mums arī samazno, ja mēs ņemtu te pavisam tuvu, vai ne, tad arī šeit tā, tas pieaugums būtu arvien mazāks, arvien mazāks. Jeb tiecas uz nuli, jeb ir bezgalīgi mazs lielums. A kas mums ir šeit? Ja delta x tiecās uz nuli, tad mēs te tuvinam, tuvinam, tuvinam. Bet ko dara tā starpība? Redzam, viņa jau tāpat, viņa būs mazliet citādāk, bet ideja viņa būs nu, kaut kāds konstants lielums. Ne? Es rakstīšu tā, ja delta x tiecas uz nuli, tad delta f no x nuli netiecas uz nuli. Viņa īstenībā būs starpība starp šo vērtību, starp, es apzīmēšu šo rā, un starp šo vērtību, un b, piemēram. Tad tā starpība būs konstants lielums, bet viņš nebūs nula. Viņš nebūs nula. Tas arī, tā arī ir ideja tajā formālajā definīcijā šeit. Formālajā definīcijā. Tad saka komats, ka funkcija f no x ir nepārtraukta, punktā x.